Palaidīsim tiešraidi, apskatīsimies visu, kas un kā. Bet šodien ar mani ir Niks kopā. Niks ir mana ēna šodien, jo mēs tikko kā nodevām žurnālu uz jauno žurnālu, nodevām uz druku. Tāpēc nevarēju viņam parādīt aizkulises, bet Niks gribēja apstīties, kā tad tas šodien tas viss notiek. Tāpēc mēs viņu paņemām līdz izstādi. Mēs iesim tiešraidē, iziesim cauri visiem stendiem. Niks varēs apstīties, klausies Niku. Pastāsti, no kuras skolas tu esi? Es esmu no Rīgas 85. Pamatskolas. Nu, redz kā. Rīgas 85. Pamatskola varēs pēc tam skatīties, kā Nikam tā gāja. Pareizāk sakot, kā gāja mums, bet Niks šito skatīsies un pēc tam saviem draugiem stāstīs, kā mums tagad kas un gāja. Tāpēc, nu, ko, iesim iekšā, paskatīsimies, kas mums te ir. Es jau te biju paspējis bišķiņ izskaidīt cauri. Īstādi bija plaši apskatīti. Reku ir mūsējies biets. Es domāju, atnāksim pie viņa pēc tam. Parunāsimies, iziesim cauri. Atnāksim pie viņa pēc tam, nokārtot attiecības. Jo, nu jā, es domāju, ka pēc tam. Tā, nu varbūt arī to līdās, jo mums ir nenokārtotas attiecības. Tā, labi, pagaidi. Ēnē, šitais nav jāskatās. Apsveic ar pirkumu. Paldies! Labdien! Sveiks! Kas ir, klausies? Es netraucu. Mani nāks īsti, davai klausies. Čau. Tu ej pēc tu, vēl čaļiem. Vismaz zinies garāks, ja? Tu liekas, klopa jātais ir. Jā, jau šitais labi, aš. Labi, ka tur nav boksu stendu šitais te. Ko saka arī? Ko saka? Nē, nu ko saka? Nu malacis, es jau te reicu, ka tu esi malacis. Uztais te tikai peripēdīs. Bet bija Porsche hypes. Pastījās gan tava epizode, gan manējā. Nē, nē, pastījās pat. Nē, nē, bet nu viss jau labi, un lai cilvēki nedomā, jā, ka cilvēki, mēs... Jā, cilvēki, lai nedomā, mēs nekaujamies, un galīgi neesam tur. Mums ir viss kārtībā, un tiešām... Blogeri paliek blogeri, tas jā, tā normāli. Iesiet aplīt, jā? Iesim aplīt, jā, tagad palaidīsim tiešaidi, un... Jā, vecīt, nu kadrā ziņā, nu mums tev tā laivi, nu tiešām patīk, un visi forši. Nu redzēs, kā saka, kad redzēs, kādi viņi pēc sezonas izstīsies. Es domāju, ar asinīm un ar visu varbūt nu, izdosies noturēt tādā foršā, kad ir tāds tīrs, bet tu zini, pussezonā jau varēs redzēt, kas jā, notiek jā. Jau kā ir. Nē, nē, bet es domāju, ka uztaisīsim varbūt sanāks kaut kādu kopīgu copītu, jo man pašam interesē kaut kādu Rīgas Vilnīcas, kā viņa jā. Smuki iespret. Pastīsimies. Aizbrauks, tas viss ir jātestē tieši tā. To nevar neko, es saku, negribas arī kaut ko... izdomāt un stāstīt kādos tur ko, kas ir jāiztestē viss un izdomās, un tad arī redzēs. Nē, es pats par tiem visām tādiem runduku un viss, kā es saliks, liekas, ka viss būs baigi forši, bet tenī pašā laikā varbūt nav baigi forši. Nu? Jā, es domāju, tev tur viss būs baigi labi. Tā kā visi, kas rīt parīt vēl brauc uz izstādi, visam jau šodien var paspēt pie otrās iesas sanākt, te patās blakus gardrobē. Tepat Aleks ir, jā, var atvērt sasveicināties. Arī sabrotu no Bolšu, diezgan daudz ko ņēmi. Man viss, principā, jā, kas ir iekšā detaļas, tās viss ir no Bolšu. Jā, tā kā var kaut atnāk. Kāds tur ir no Aļika kaut kas bišķiņ arī jā, uzsūtīts, bet vispār visā citādi viss pārsvarā ir no Bolšu. Man Bolšu nāca pretī, iedeva atlaidīts arī. Un tad, zin kā, diezgan padāri izmaksāt tādas, nu, tās laivas, tu jau zini. Es zinu, jā. Jā. Es dzirdējis, es lietas kurs. Bišķiņi ir lietas kurs, jā. Līdz ar nē, to nē, jau. Monstīgi, ir baigi forši, ka ir kaut kā, tu jau zini, kaut kādu uzņēmumu, kas reku, pretī. Nāk pretī. Un mums blogeriem kaut ko bišķi nomet kaut kā, jā. Jo mēs jau neesam arī tādi, tur nezinu, ka mēs tur tūkstoši tai firmai tagad nesīsim uz savu šito te reklādu. Bet nu vismaz, jā. Nē, super, tā kā visi brauciet pie Alekša, parunājieties iekārt iekšā. Mēs pat pamanījāmies jau jauno mūsu podcastu, kas būs gaisā nākošu otrdien, to mēs arī filmējām Alekša laivā. Starp citu, jā, mēs baigi cipa satikāmies, bet... Jā. Tā kā, jā. Bet, jā. Tā kā, jā, droši brauciet un ejiet pie Alekša un visi es tev atdodu veiksmi, vecīt, forši. Un atņem mikrofonu, jā? Jā. Labi, dāju, vecīt, turās. Jā, man jau kaut kas zvanās. Tā, tu ko? Uzsākam kustību starp stendiem, vai ne? Labi, ejam. Skatīties tālāk. Viku medību kolektīvs ir iekārtojies. Ar visu suni priekšgalā. Nē, nav? Nā, pagaidīsim, mēs to tās paskatīsimies.
A tev rādās vispār, ka mēs esam tiešraidā? Jā, laika ir 5 minūtes. O, jā, ir labi. Tu līdz tās paskatīsimies. Dievs, es nevaru šodien visu. Man nerāda. Tā uzlika, ka es... Bet, ja tu ieeji cauri vienkārši cauri YouTube, nerādās? Esam, ja? Labi, tad ejam tālāk. Tā, te ir jā, par ko mēs runājam, te var bērniem vestītes dabūt. Tikai rekvīrs to kartu un parts un motori, riņķi. Nu, ko jau bočums piedāvā? Jā, labi. Mums ir... Mums draugi NGT Latvija. Izskatās, ka pieprasīts stends. Tautas daudz. Mēs varētu mēģināt, bet jā, izskatās, ka nevarēsim parunāties ar Džekiem. Reku Tomiņu mēs varētu noģināt. Tomiņu iznāc ārā. Nevar? Pašlaik nevar. Bet visi. Jā, nu, labi. Te atnāksim varbūt pēc tam parunāties. Visu, cik pie viņiem var dabūt. Tā, labi, sāksim droši vien no tā gala un... Reku ir lietuvieši atbraukuši, izskatās ar Sportex kātiem vilīgs brilles. Tā, tagad mums galvenais ir neparādīt kaut kādus ieročus, tāpēc, ka tad tas viss mūsu ieraksts kaut kur pazūd. Tā, mēģinām ielīst iekšā šitiem. Tā, reka aizējām pie veikala saimnieka Gunčas. Gunča, čau. Reka, mēs esam tiešraidē. Sveiki. Nu, pastāst, kas jums ir? Ko pie jums var dabūt šogad? Oj, pie mums daudz ko var dabūt. Es tā skatos, jā, bet kas ir tāds, nu, tāds garšīgais? Nē, tas tā ļoti liela izvēle tāju skolēm. Iedadīja nedaudz šimanu, nu tad ir kalti, crazy fish, daivā, jamaga blanks, tad ir obi. Nu un daudz dažādu mānekļu. Un ko jūs esat sapratu, kaut kas īpaši arī uztaisījāt priekš izstādes, ne? Nu priekš izstādes, kas īpaši taisīts, nu ir tātad Latvijas ražotājs Quantum Lake šūpiņi. Nu vienkārši sataisītas daudz, teiksim, atraktīvākas lašu krāsas nekā bija iepriekš. Jā. Nu, vēl pa sīkumiem no jaunumiem ir jauni modeļi Japāņu ražotājiem Whitebreeze. O, kas tas šiem ir jauns? Vismaz, nu, tāds interesants odziņi ir jaunais tētēšats, kurš agrāk nav bijis izmērā 6,7 solis, kas varētu ļoti labi strādāt gan uz līdak, gan uz panoptikas. Jā, jā. Un krāsas, kuras spīd tumsā. Tā kā, nu, tas tāds interesants. Nu, un aktuālās pašlaik tēma mandulas, otrā pusē stendam čatarbaiti. Nē, nu. Un Latvijā lietās gumijas, tā arī no mūsu, teiksim, jaunumiem, ko mēs uztaisījām, tas ir... Ā, vēl šitais ir labums. Jā, jā. Vardes ir uztaisīts 10 krāsas, nu, kas, teiksim, nav ordināli ražotājiem. Šīm replikām ir visādas interesantās ultravēlētās. Jā, jo šitās, tad pašam keitišiem šitā krāsa man baigi patīk, kas ir zaļš ar rozā. Ņem šitos otrāks ir viņu aiziešu projām. Tā nedarīšu. Nedarīšu, jā. Tā kā pie jums arī var nākt, visu kaut ko iepirkt? Nu, laikam augus nepieminēja. Tur ir vesels stents ar Japāņu auklām, varības un X-braidu. Jā, nē, nu, labi. Cīnaties, mēs ejam tālāk. Un rekvīrs foršie līdaku rotiņi. Šilova. Tie man baigi patīk. Dažādi grami, dažādi svari un tas... Burtnieks tuvojās un... jā, man jāatņem ir šitais taisādāk. Aiziesim bez mikrofona, dzirdēsim pēc tam komercnoslēpumus.
tā. Reku mūsu draugi no AA Knives. Anri arī kā vienmēr ir uz vietas ar visiem visu savu klāstu medībām, gan zivīm, gan visam pārējam. Tā, labi. Tālāk, kas mums šeit ir? Mums ir ir meistars Juris Belapka ar savējo stendu. Un skatos, ka jūs esat arī kaut ko jaunu šogad uztaisījuši, ne? Nav? Parādi, kas jums ir jauns. Pagaidi, es tevi iedošu šito, lai tevi visi dzird. No, kas tas ir? Big Bites, lielais. 200 mm garš, 55 grami svarā. Tas ir lielām trofeju zivī. Tie, kas brauc uz Zviedriju, Somiju. Kādu viņam iegrim šitam? Jā, patstāvīgi velk. Jā, tad kaut kur 2-2 pus, bet viņu var iztvičot pavisam kaut kādās 20 cm. Arī. Varam parādīt baseinā to, kad var pašaukt. Ir trīs izmēri. 200, 160 un šitas ir 130. Šeitās tas tāds mūsu standarts. Jā, tas ir tāds standarts. Es tev nebija arī šitos redzējis, kas ir... Kas no jauniem, protams, ir uztaisīja līdaka sēriju. Ir šitādi šūpiņi kompozīta. Tie, kas, teiksim, uzreiz negrimst, viņš tā kā suspenders. Un līdz ar to var iztvičot viņu. Jā. Patvičot, viņš tā lēnām grimst, atkal viņu parausti. Arī babīte, angura, kanieris. Vai no tie, kas brauc, teiksim, uz to pašu sārēm, es viņus sāku taisīt īgauņiem. Jā. Viņiem ļoti iepatikās, un tad es palaidu tādu lielāku sēriju. Paša augša tie ir vējzivis vai jūras forelis. Jā. Nu, šitas standarts gauja, salaca, tas jau... To jau mēs no tevis zinām, jā. Jā, tie visi... Ko jūs parādi, ko jūs te peldināt? Nu. O, reku ir. Tas ir mazais variants. Tas ir mazais, jā. Viņam sava aktīva spēle. Kas ir labi to, kad viņu var nu, spēlēties ar viņu paraustu. Dažādus dziļumus dabūt. Dažādus dziļumus apmakšķirīt. Gan pa pašu augšu, ja lēnām tādā lielākām pauzēm. Deku pašas. Gan parādīšu lielo. Te, protams, viņu grūti parādīt, ja? Bet viņš ir peldošs, ja? Padaplīt, viņš neizdevās. Jā, lēnā tādā... No, viņam arī tas rollings pašam labs Pašam rollings ir, un es domāju, ka arī ne tikai līdakas, jā, bet arī sami būs ļoti priecīgi par tādu mānekli. Un viņu, jā. Protams, var arī... Taisīt nu, gandrīz kā peldošu pa ūdens virsmu. Jā, pa pašu augšu var... Tā kā brauciet, reku arī pie Jurija. Paldies par intro. Es paņemšu tev mikrofonu. Tā kā laipni aicināti pie viņa ciemos. Tā, kas mums tālāk ir? Šodien arī saimniecēm ir ko atnāk paskatīties. Ne tikai saimniecēm, bet arī saimniekiem. Atpiecīgi var reku visādus šitās te rīvītes iegādāt. Arī visādi gardumi šitiem te ir. Tā. Labi, mēs te iepērāmies kaut kur ne tur. Un reku ir arī stends no Lietuvas, ja? Plašā klāstā mandulas. Un es atrodos pagājušajā, kad mēs bijām, tad viņiem ir reku tur augšā pašā stāv īstās krāsas relaksiņa, kas labāk strādā, kas ir zils, balts, sarkans. Drasti. Tā. Labi. Kas mums te ir? Ergo Life mums ir šeit.
arī grilu pasaule, bet reku mums ir salmo. Salmo. Ā, reku uģi, tu litās noķersim, parunāsim, mēs ar salmo. Uģi! Panāču! Nāc un šum, pastāst. Es neiešu. Nu kā neies, nu pastāst, kā mums te, kas? Nu, labi, mēs noķersim Artūru pēc tam. Tā. Bet jā, es jau redzēju, ir kuris. Es nezinu, kā mēs ejam. Ejam taisni vienkārši. Tā. Tā, te ir arī GPS Pro. Mums arī tiktās, ka GPS Pro. Ir arī atveduši pašā, kad viņiem medības ir, bet nu, ir arī Garmins atvests, arī Laurents arī ir. Tā, labi. Nu, un laivas pa laivām iespējams, ka svētdien uztaisīs tādu atsevišķu. Ja pats svētdien laikā, ka nebraukšu, bet iespējams, ka palēģi uztaisīs tādu apskatību pa laivām. Tā. Čau, labdien! Čau! Esam tieši aidē, parunājamies bišķi. Man vajag šito, bet ir vienkārši viņš aizņemts. Visi te baidās. Kad atbrīvosies? Es jau nesu. Viss jau mums ir kā oratos. Oratos, jā. Ne. Mēs tālāk arī labi zinām. Viņam arī patīk kumāt. Es jau tā skatos, šodien viņš jau palicis par tādu kā seju jau. Jā. Etalons jau runājums laiku kaut ko. Jā, pareizi ir. Bet kā vispār cilvēki nāk šodien? Maz. Bet rītā droši vien, ka būs. Tāpat likās, ka pēcpusdien bija vairāk nekā, nu, jā, es ticu, ka rītā arī. Nu, jā. Nē, ko mēs jau tā pašiem bez stendu, mēs vienkārši tā pafilmēt, parunāties un tā. Labi, mēs mēģināsim Aigaru noķert pēc tam. Nē, rītā mēs nebūs. Ā, labi, es parunāsim, mēs kaut ko izdomāsim. Atnāksim parunāt atsevišķi. Pa jaunumiem, bet reku dzirdējāt, Altermarines stendā nākošu, nē, jau rītā būs jaunumi. Tagad tie, kas brauks, tie jau noteikti, kad visu uzzinās. Tā, kas mums vēl ir? Reku ir Minkot, bet nē, viņi ir atveduši, man liekas, ka tie arī ir lietuvieši. Ar Albas laivām atbraukuši. Jā, paiesim droši vien. Jā, reku ir Amber laivas. Starp citu, mums jaunajā žurnālā, ko mēs tikko kā nodevām uz druku, būs apskats gan par stiklišķiedes koku laivām un arī PVC laivām, ko tieši vajag darīt, kā nesataisīt ziepes, kā remontēt un tā tālāk. Tieši ar Amber izstrādātājiem mums bija interviju. Tā, kur mēs varētu aiziet? Mēs varētu... Labi, izmantam šitādu līkumu. Mēs varētu... Ā, reku, Elvijas pilētis ir... Echolotas EU ir ar ļoti, ļoti plašu stendu. Ir Powerboats. Viņu pašu modelis no Big Pike, ko arī šī, man liekas, bija ļoti populāra laiva, viņiem ko daudz pirka. Tieši šitajā te izmērā ar rumpeli. Bet tūlītās. Labdien, kungi! Mēs esam tieši raidē, sveiki!
Sveiki! Kādas sajūtas šodien izstādē? Lielisks! Paņem šito paturu. Paturēt? Nu, vari paturēt. Lielisks! Ko jūs esat atveduši šogad? Mēs esam atveduši mūsu pārstāvētos zīmoles, tad pamatā tās ir Unity kaukus. Jā. Kur viņš šeit viss var? Valva. Unity sauklis visdažādākajos, visus iespējamos veidus. Tagad ir unikāla iespēja viņus visus apčamdīt, pačamdīt, paskatīties tāpat tās īpaši izstādes cenas viņām arī šīs trīs dienas. Iepazīšanās. Tā, pilnīgi esat izņēmuši ārā. Jā, jūs varat paņemt pačamdīt cilvēku, var salīdzināt ar vienu, otru, trešo, kāds grib salīdzināt ar varivām. Piemēram, nogriezīsim gabaliņu, aiziesiet, paņemsiet blakām, salīdzināsiet, jā. Kur ir gludāk. Nu, un tāpat, jā, plašā sortimentā. Augls pilnīgi visām spinningošanas un makšķirēšanas tehnikām. Labi, kas vēl jums? Protams, mums ir Airus un mums ir Majorcraft kāti, tad attiecīgi. Nu, Majorcraftam ļoti daudz kāti, kaut kādi 200 pāri, dažādi modeļi. Pilnīgi atkal visam, kas saistās ar spinningošanu, līda, kas asari, big bites, small bites, visu, ko var gribēties. Nu, es saprotu, elektronika arī jums nav. Un, protams, arī elektronika ļoti forši Garmin stendi, tāpat tās big bike laivas, Yamarin laivas, powerboats, Vision Vaders, daivas drēbes. No viss kā. Drēbes arī var nāk piemērīt? Piemērīt gan nevar. Piemērīt labāk veikalā. Veikals ar citu šodien strādā. Tā kā tie, kas grib konkrēti kombinzonu, piemērīt arī tur noteikti kaut kādu īpašo izstādes dienas senu noteikti var sarunāt. Tā kā droši dodaties uz veikalu. Kas šodien veikalā? Aigars? Aigars Uģis ir veikalā, Aigars konsultē. Un tā kā visi. Nekas nav apstājies. Bet, principā, arī ar Garminu var atnākt pilnībā... Jā, ar Garminu var iepazīties ar visu spektru, arī to, kas mums varbūt nav veikala pamatsortimentā. Tas ir arī jaktošana saistītās lietas, Fusion mūzikas iekārts laivai, tumbas pastiprinātājs subwoofer un arī kvalitīvas konsultācijas. Tur ir saku, stendā ir viss sākot no 4. Striker, kas ir pats vienkāršākais jā. Modelis un beidzot ar kaut kādām ļoti sarežģītām laivu jaktu sistēmām. Un, nu, lūk, reku, var šito visu nāciet vēl šodien un rīt un parīt. Rīt un parīt, un reku, jūs te nokonsultēs. Jā. A, jums arī bērnu vestes ir? Mums ir arī, jā, Baltic vestes ar Baltic pārstāvu, Kārli, kurš konsultē par vestēm stāst. Ir arī vienam īpašam vestes modelim superīgi cena, makšķerniekiem patiks. Tā ir tāda siltā veste, kas galīgi neizskatās kā glābšanas veste, jā. Bet ir, un ko izmanto bieži, lai rudenī pavasarī būtu siltāk. Jā, un arī kaut ko var ielikt? Jā, es viņas atnesīšu, parādīšu jums. O, es pat šitādi neesmu redzējis. Šādi te mīksti forši veste, ko jūs varat paģēt zem jākas vai virs jākas. Un viņi arī notur virs... Viņi arī notur virs ūdens, viņi ir glābšanas vēsti, jā, viss kā nāks. Jā, rakstīs 100 plus kilogramu. Jā, dažādi izmēri ir pieejami uz vietas, viņam īpašā izstāde 199 eiro. Jā, nu. Šito arī, starp citu, ka pa ledus malām staigai vien brīdi bija ļoti populāri vilkt apakšā, jo viņi vienkārši siltu, viņi netraucē tev kustēties, un tad, ja nu kas noteikti, tad tu, nu, tomēr jūties drošāk nekā bez nekā. Labi, skaidrs ar jums, mēs ejam tālāk, lai veicas izstādē. Čau, tiekamies! Tā, mēs varētu vēl aiziet, mēs varētu aiziet uz Ausvišu parunāties par apģērbiem, ko viņi ir atveduši labi. Reku ir rakstīts Astra Elektro, kas tad ies tas tāds ir? Vai kā laiva ar elektromotoru. Es tā īsti nesaprotu, cik viņā ir, jauda, bet nu labi. Bet jā, ko ir? Laiva ar elektro. Gumijas laivas plaši pārstāvēt.
apala ir ar savējos. Ja arī nav latviešu noteikti. Aizējām reku mums ir šitien. Mārtiņ, nesēžam telefonā, strādājam. Jā, pagaidi, save. Man te ļoti svarīgi. Paskaties. Nu, labi, es saprotu, jā. Tagad var, jā? Jā. Čau, draudziņš. Mēs esam tiešraidē nelamājies. Es vispār nelamājies. Nekad. Nekad. Nekad, never ever. Never ever. Nu, sveiki, stāsti, sveiki, Arvi. Ko jūs šitien esat labi atveduši? Mēs esam labi atveduši. Mums ir ļoti daudz skaistu drēbju. Outfishā ļoti daudz visas drēbes. Man arī rekur džemperis ir apdrukāts. Starp citu rekur jauns saits. www.fishingguidelatvija.com Jā. Tu arī tur... sāks, jā? Nu, es sākšu un es domāju apvienot kopā visus tos gidiņus. Nu, viens domēns un visi jā. Apakšā. Nu, tā kā, un tad smuki var... kopā strādā. Jau strādā šitāds? Tā jau... Strādā, jā. Nu, es tikai vēl neesmu, protams, palicis apakšā, bet man ir tie cilvēki, kas tā kā gatavi un jā. Priecīgi. Tā kā, jā, ja tu gribi pamēģināt pagidot kāds cilvēks, tad sazinamies, protams, neizstāžu dienās, jo es jau tā nesaprotu, ko es runāju un kur es esmu. Bet varam sakomunicēt, varam novienoties un tad viss būs skaisti, būs tā galvenā lapa, nu, Fishing Guide Latvija, un tad būs katram gidam sava sadaļa, ko viņš dara, un tad, nu, kaut kā tā, tāds man, tas man projekts. Man arī varbūt jāsāk gidēt. Jā, kāpēc nē, nu, varbūt tieši tev arī grib, nu, kaut jā. Kāda vecāka kundze uz 80 gadiem ķiploku sēdusies, nu, lai tu asaras ar nanahamu palīdz viņas. Es skatāju, tu līdās asaras ar nanahamu. Jā, jā. Nu, bet, bet drēbes labi. Ir drēbes, ir kajaki. Ir ošilūras mānekļi tur tālāk iekšā. Jā. Ir otrā pusē frapi, nu, par kuriem nedrīkst tur Jā. Frapi. Tad ir skaista bilde pie sienas, ļoti skaista bilde pie sienas, rekur, tur var skatīties. Kurš tad pats sunim astu cels? Jā, jā, tur var, nu, ilgi tu vispār to kadru var nofrīzot, lai viņš tur visu laiku ir. Labi, tad ir visādi tur duncīši, nazīši, kopšanas līdzekļi, cepures. Par droši vien kaikiem vairāk var pastāt pats Igors, un tad man ir draugi zābaciņi, kuras es arī nesāju, rekur. Redzi? Jā. Un nevis tagad uzvilku, bet visu laiku nesāju. Tā kā viņi ir ļoti labi tie lovas zābaciņi. Īsajām zolēm, augstām, principā viss izmēro pieejam. Tad man lietuvieši draugi iedeva stendu uztaisīt, es citu vispār bombai. Saka, nu, varat stendu uztaisīt? Jā. Nu jā, varam tur nedēļu laika, davai uztaisīt. Nu, tad ir šito. Pazdies ar ekrāniem, ar gaismām, trīstūri. Un, nu tā, lai es varu pasāstīt, kad var pievienot rekordu, nu, pie tādas virsmas. Jā. Nu, ķipa tad pie kaut kādas tīpas, kur ir. Tad ir vienkārši pie dēļiem ar leņķi. Un tad ir, nu, pie, nezinu, pie sola to var pielikt klāt. Jā. Tad, nu, tas tie ir, kā mēs saprotam, tie rotatori, tev tā zaug tie kruķi. Manuālais ir, nu, kā jau manuālais. Mm-hmm. Nu, tu viņu tur, nezinu, piecel. Tu viņu var arī iecelt tur laivā, ja gribi. Es jau izdomāju, kā viņus var vēl upgradeot. Nu, ķipa ielēc iekšā jā. Laivā, ka nebrauc. Šitien vienkārši izzāģē cauru. Jā, un viss. Un viss, jā, un tu viņu, nu, tāpēc, ka tu jau tā pat viņu nostiprini ar skrūvu piegriežot. Jā. Tā kā es jau visu jau uzrakstīju lietuvietim, kad vajag tā izdarīt. Nezinu, viņš mani klausīs. Kur tur tas caurums? Ā, ir viss. Bet gan jau, ka klausīs. Noņemams. Otrs ir elektriskais jaunā versija. Iepriekšējā, nezinu, visi tur sūdzējās, kad baigi resnais, baigi lielais. Es vēl saucu pa Tora āmuru, nu, ja kāds piebrauc, to var tur nuglušīt. Tad tagad ir mazāks, bet mazais ir tāpēc, ka kompensējās ir atsevišķi kaste vēl. Jā. Nu, tāpēc viņš ir mazāks, jo te ir tikai palikuši zobrati. Visa tā sistēma ir iekšā. Kas viņam ir atšķirība un iepriekšējiem, viņam ir tas auto meklēšana. Jā. Kas es, nu, daudz saka, vajag, es nezinu, prieš kam viņa vajadzīgi. Nu, protams, mēs taisam ātrāk, pavisam lēnām. Viņam ir auto tā meklēšana, piemēram, ieraugam zivi, uzspiežam stop. Nu, un tad višķiņ varam tur pieregulēt ar pedālu. Pedāls ir vadā, es paprasīju iz izstādi vadā, tāpēc, kad
Nu, tas bezat pirmkārt viņiem var pieaugt kājas kaut kur diezgan, tu beigši. Diezgan to, ātri, jā. Aizai, jā. Jo saprāt, ir jau gadījumi jau šodien. Jā, jā, jā. Nu, pirmkārt, te obligāti man liek ar vadu. Mm. Un otrkārt, ja bezat nokrīt zemē, viņš ir izšķīst. Nu, ja ar vadu, man liekas, tad viņš nu, kaut kā tur nobremzējās. Vismaz, un viņš arī tik bieži nevar nokrist zemē. Tas pats arī starp citu laivā visiem iesaka, ko jūs visi tos bezadu pedāļus ir raujat? Nu, prieš kam? Tu kaut kur pārvels, to viņš kaut kur jāliek. Nu, jā. Kabatā, tur, nezinu, tur aiz laivas zem paklāja, tur, nezinu, laivvelā jāiemet. Jā. Nu, ar vadu to viņš stāvēs, jo tas vads viņš jau to tāpat bremzēs bišķiņ. Nu, pirmkārt bremzēs, un otrkārt, tu jau tā badās pa vienu, nu, pa lielu, vienā, vienā vietā. Vietā nevis tu tur, kur tu izvēlēs. Ai, es tagad aiziešu laivu. Uz priekšu, jā, uz aizmugur. Domāju, no krasta kruķīšu jā, jā, laivā, jā. Vai ne? Tāpēc, ka var, because I can, vai ne? Jā, jā. Kas vēl viņam ir? Viņam ir, nu, tā meklēšanas auto, to viņi baigi uzsver, ka baigi kruta, tad uzspiežot, viņš meklē tos 160 grādus, jo pašlaik mēs tipa peldam laivā. Jā. Nu, nav jēgas 360, jā, jā. Bet, kad tu stāv uz vietas, tad var tipa meklēt 360 grādos, nu, viņš iet tālāk. Kas vēl viņam tur tāds plus labi auto meklēšanu izslēdzam, ka tu esi laivā, piemēram, bez tā auto meklēšanas, nu, tu sāc meklēt dzīvi, re, kur tev rāda grādi. Nu, tipa, cik grādos tu pagriezi 5 grādi, 80, 20, 30 vējuši, it kā pofig. Bet vairāk par 400 viņš to neies. Jo neaptīs vadu. Tu nevarēsi aptīt vadu, tad tev ir, nu, diemžēl vai par laimi. Ceļš, tu zini, kā ir tumsā, ka tu tumsā makšķerē. Tu, nu, tu griezi kaut ko, pagriezi, laiva griežās, tu griezies, tu pirmkārt nesaproti, kur tu esi, bet tu arī nezini, cik tu reizes aptinies. Un vienā brīdī, nu, tā ir manuālais režīms. Jā. Tu pat nesaproti, tu izcel ārā un tev ir viņš notinies līdz leju un līdz augšai. Nākamajā, šitas modelis ir, nu, tā kā plānāks un ar to auto meklētāji. Nākamajā modelī, kas iznāks jau sanāk vasaras vidū, viņam arī tas beidzot tas target locks, jo visi viņi prasa. Vienīgais viņš būs vispār pilnīgi savādāks nekā pārējiem. Tur tipa, tipa nedrīkst teikt baigais noslēpums, bet viņam ir tā, ka tu uzliks uz zivi, laiva sagriezīsies, viņš jau tev stāvēs. Tev, ne, tev nevajadzēs noķipa tur. Jā. Bet tas tur šito griez ārā nevienam nesaka. Tiešraida? Jā. O, viss. Viss. Nazi, iedod nazi, vēnas jāgriež. Kaut kā tā. Bet jā, nu lietuvieši tāpat skatīsies, viņi nesapratīs, ka es izmuldējos, tā kā es domāju, visu kārtībā. Jā, nu tad jā, jā, jā. Bet smuka, kāds, ne? Ne, smuka, kāds stams? Rekur, visus aicinu uz finvalu dienām. Būs finvalu dienas. 20. aprīlī, jā, mazais Baltazars. Cik laivas būs? Laivas būs, cik es saprotu, visi jaunie modeļi, kas viņam atnākuši. Nu, tā ir plānos, es, protams, zin kā, to jau nevar ietekmēt, bet jā, visi jaunie modeļi. Cenas tad ir, nu plus vēl viņiem, protams, ir visa veida tie stiprinājumi, tur Garminam, Hummingbirdam, Active Targetam, kas ir man patīk viņiem tiem stiprinājumiem, ka tu ķer tajā vertikālu modā pārliecas, oj, satvinājies? Otrādā. Nu, pārliecas tajā, nu kā viņi sauc? Tas down, tas... Perspektīva modā. Jā, jā, jā. Perspektīvē. Nu, pārliecas, pieskrūvē, viss tev nav nekas tur, nezinu, jāizdomā, kā tu to viss izdarīsi. Nu, super vienkārši. Tad viņiem ir, viņi sataisīja šo tādus, kas ir, nu, ziemā forša. Ah. Nu, ķipa uzreiz tādi maziņi. Jā, lai ielien āliņģi. Jā, lai ielien āliņģi dačiks. Un, nu, un arī šitajās parastajās trubiņās tu var likt tādu, ja tu zini, ka neķers tajā perspektīvajā, tad, nu, vienkārši uzliec, jāliec, no, uzliec taisni. Jā. À, vēl kas svarīgi, gandrīz aizmirst, tu vari, ja tu no kūtere copē, tu pieliec vēl vienu klāt. Jā, tad nu, dabūt. Tad tev ir šitik garš. Tev var būt visgarākais rajonā. Bet zin, tas kā? Nevienmēr ir svarīgi. Nē, nu, man arī viena teica, ka nu, garums jau nav svarīgi, resnums esot svarīgi. Jā. Tā kā tā, nu, trubai. Protams. Protams. Jā, un tad, ja atkal, ja tu gribi īsāku, re, kur ir vietas viņi, nu, speciāli priekš nu, pilnīgiem baloniem, tu vari nogriezt un uztaisīt, nu, tipa tā kā, nu, līdz šeienē, jā, tu ar kanoja vai vēl kaut ko, tu jau nevajag šitādi te kaut kādā kanoja, tad tu uztaisi, nu, viņi mazāk vai arī pieliec tā. Tā kā tā, cenas, nenormāli dārgi īstenībā ir. Labi. Bet, nu, šodien, tikai šodien, principā, tikai stundu, ja, var iet viņa tajā. Ne, labi, šis maksā tagad ar atlaidēm 270, manuālais, ir palicis tikai izstādes eksemplārs. Viss nopirka pirmajā dienā. Kaut ko neieplānojāt. Jā, vispār, nu, es vispār nebiju domājis pārdot, nu, tikai parādīt. Un
tātad 270 ar visu šito te štruntu, nu, kluci, kā viņi sauc, platformu, kur, jā, tur, oj, izņem ārā, jā, ar visu šito. Nosist grib. Jā, gribēju nosist. Un šitas ir 1080, jā. Kas arī ar to kodu, es parādīšu, man viņš pierakstīts, ir mīnus 10%, man liekas. Re, kur ir? Tas ir tas, tā mājaslapa, s-pointer.com un kods, re, kur ir izsīts. Jā. Jā. No, jā, var mājās paklikšķināt, pavadīt un tā kaut kā. Nu, skaidrs. Tas neko, nu. Nu, labi, mēs iesim tālāk. Davai, viss bija prieks tev redzēt. Jā. Rītdien atkal nāc pie manis. Jā, es rītā gulēšu. Pastāt, jā. Mums ir galvenais Lietuvas copmanis atnāc. Jā, to. Labi, ejam tālāk. Tagad te mēs jau gājām, ne? A tur vai tad ir vēl kaut kas? Reku ir Santa un Makšķera. Pati pirmā labākā. Alūmis. Man reku ir arī jumta telts. Šajā gan ir baigā štēle, man baigi patīk. Šitais ir foršs, ja gribas kaut kur dabā braukt, tad reku arī var atbraukt uz izstādi parunāties pa cenām, ko tu piedāvā. Šitais ir super variants. Reku ir visādu terasi un... Nevis ar terasi, bet jā, noj un... Copiņiem, ja gribas kaut kur bišķi tālāk aizbraukt, tad reko var ieķert. Cik viņam ir? 2,250, viss kārtībā. Tā. Izskatās, ka šodien copa vairāk arī nav. Ir dārza mēbeles. Parastie kajaki. Es nevienu, tur, kur mēs tikko bijām autošās, tie foršie kajaki ar elektromotoriem iebūvētiem un vēl visādiem pedāļiem. Nav baigi populāri, bet es domāju, ka būs. Tā. Garmins interesēta plašā klāstā ir tur, kur mēs bijām ekalotēs. Līdzstās, ka nē, runātājs arī nav klients, un arī runātājs ir aizlaidies. Nu, neko darīt. Bet, ja interesē Garmins, tad pie ekalotēm, ja interesē Lawrence, tad uz šajiem. Un pa bišķi no abiem diviem ir GPS Pro. Tā, mēs vēl kaut ko nepaskatījāmies. Kas? Kurš tur? Mēs jau tur sākām. Mēs tur izgājām. Mēs tur tieši gājām. Mēs bija sākām ar manu draugu Aleksu. Tā. Tad izskatās arī, kad laikam... Ā, reku vēl aizējām. Arī lietuvieši ir, es biju saticis čomu, kurš bija atbraucis, un viņš bija iepircis interesantas gumijas, kuras es vēl nebiju redzējis. Man liekas, ka tas bija šeit. Jā, ieejam šitam iekšā, jo te ir
Es teiksim, saku, jā, es nebiju, man liekas, ka tas bija šeit, tas nebija šeit, jā, reka ir, mēģināšu parādīt kamerai, vienkārši duo ir palaiduši foršas gumijas, es saku, nebija redzēts, sabrat cenu ir 5 eiro pa paciņu, man liekas, un reku asarim dropiņam, un, un arī kaut kādām maziem džigiņam, es domāju, ka fēna lietiņa. Tā. Tā kā, nu reku, arī krokšu stends ir, divi krokšu stendi ir. Tā kā, jā, es ceru, ka man te neviens nelamās, kad es te kaut ko mēģināju parādīt. Oi, un te ir super slepeni arī. Ai, ai, ai. Ir manējie super slepeni, ko var parādīt. Es pie viņiem skaļi nerunāšu, bet... Bet, reku, jā, šitā strīpiņa. Garšīgie. Kā šitos arī šeit var dabūt. Tā. Reku, arī tēju var nopirkt un garšvielas. Jo, ja ir noķerts zivs, viņi ir jāpagatavā. Reku, ir medījumu gaļas visādas. Oi, pārāk daudz smaržo un es neesmu šodien vēl neko ēdis. Ejam projām. Tas ir, man liekas, ka bija vēl viens copas stends, kur man es varētu ieiet. Ā, te bija, jā. Ieroči tikai nerāda plintas. Ieroči ir izskatās tikai ar medībām atbraukuši. Tā, nu, kas mums ir šeit? Reku, mums ir Zetriks. Arī ar spolītēm kātiem. Vitālijs Karpenkos, kurš tagad ir aizņemts, bet, nu, respektīvi, kā vienmēr, viņu šeit var atrast. Tā kā... O, paskatāmies pie NGT, viņš ir, reka ir. Aigar, parāču. Čau, mēs tiešraidē. Čau. Nu, stāsti, kā jums tie iet šodien? Man liekas, ka salīdzinot ar citiem gadiem ir mazāk dalībnieku, neesmu pārliecināts. Dalībnieki? Es dalībnieku, bet apmeklētāji. Vai arī es vienkārši atceros sestdienas svētdienas? Es domāju, tu atceros sestdienas svētdienas. Šodien ir nogarums, bet no tā, ka mēs te vēl krāmējamies. Mēs vēl projām neesam pabeiguši, mēs vēl projām cenojamies, mēs vēl projām nezinām, ko kur likt. Tā kā ir forši, mums patīk, mums ir ļoti labs stenda vieta, bet mēs cerējam, ka būs daudz vairāk. Jā. Pielies normāli. Pielikt, lai nav visu laiku turpat pakaļ. Jā. Nu labi, un ko jūs esat forši atveduši? Neis, jā, es redzēju, mēs bijām pie jums klienta dienās. Šitais ir, jā. Sīne un Zender Pro, Perč Pro. Mums ir kaut kādas 25 mērlentes palikušas pirmie, kas nopērk pa 3 paciņām. Neis dabū mērlenti bez maksas. Super. Tas arī mazais bonus viņš ir. Neisam rekurs šitie visi poršie. Bet, jā, es jau skatījos, tajās klienta dienās bija, kad rītīgi uzrunāju, un arī, jā, ir šitie spinerīši un cikādi. Šitais jauns bladebait spinerīši, ir arī voblerīši. Voblerīši Japāns, vobler cenās gan, bet, ja viņiem strādā. Mēs jau nezinām, kā te Latvijā viņi strādās, neviens baigi nav testējis, jo tur ķer 55. Asars, tur 80. Zandarts ķer. Jā. Mēs tādu šeit redzējuši neesam. Es ar klienta dienās es šito redzēju, bija tieši tas galvenais, tas neiz čals, viņš Asars ķer, man liekas, kaut 55. Jā, viņiem bija, viņi testē, kā viņi testē mānekas, baigi forši, viņi uzkāpj uz laivas, un, teiksim, viņiem ir 5,5 metrīgā laiva, un uz 5,5 metrīgās laivas 4 vai 5 cilvēki rindā, un viņi uzliek katru savu krāsu un metu visu laiku vienā punktā, un velk, un metu, un velk, un tad, kur Dustins pats dabūja 55 asari, tik lēnām slīdu un metu, un velk, mums tā vajadzēja ķīžas arī izķemēt. Vai ne? Nē, bet īstenā tā ir normāla pieeja testam. Nu, manajā laivā ir 3 cilvēki iekāp, tad jau būtu grūti. Tur 5 tā. Nu, vai tur ir pāris, kurus var uz īri paņemt. Aha, nākiet visus šajā, nevis pat 3 gadiem varēšu atļauties kādu to šķēru laivu. Nu jā, nu labi, nu neko forši. Jā. Un. Neis, mankīvūram jaunamā, rekord mankīvūram var paskatīties. Tas tādi purģi glaideri pa 20 eiro. Tas baigi foršais ir. Tas jau tāds big bite viņš mazais, ne? Viņš ir 70 grami.
73 grami. Mazais big baitiņš, jā. Un ja šitā te nosperta, tu dod 10% atlaidu? Jā, šodien mēs davam 10% atlaidus klientu kartas. Šodien, rītdien, parītdien, tā kā jūs varēsiet pēc tam nākt uz veikalu un dabūt papildus atlaidītas. Uzlīmes dodam, mums ir kaut kādas saprintētas, 4 vai 5 tūkstoši uzlīmes. Re, kur ar karpām, ar līdakām, ar visām zivīm nākt pakaļ, droši. Forši. Un jums vēl ārā ir vēl viens stendiņš, jā? Jā, mums ir nāži mačets, to jūs nedrīkstat tiešraidē rādīt, jūs vēl nobluķēs. Jā, bet jā tur mums ir vēl medībām jau nobluķē. Nobien, ja? Zobeni, mačets, arbalēti, tādas lietas tur ir. Baigi tāds, nu nopietnēs jau. Nu, forši. Mums ir tā lētā versība, un Anri tur ir dziļāk, ir dargā versija. Jā, mēs jau, nu, ir starpība bišķiņ. Handmade, bet... jā, vai 50 eiro vai 150. Jā, nu. Kvalitātē un cena. Jā, ne, nu labi. Davai. Lai veicās izstātē. Labā. Cīnaties. Cīnamies. Jā. Neko. Es teiktu, ka esam visu apskatījušies. Nik, panāc šurpu. Nu, kā tev iespaidi, staigājot visu laiku līdzi un klausoties šito visu? Labi. Labi? Jā. Pašam kādreiz gribētos šitādi kaut ko darīt? Ir iespējams, jo es nedomāju, ka būtu baigi interesanti, bet īstenībā bija interesanti, kā es domāju. Jā, nu redz, nu, bija interesanti. Tā kā, nu ko, nu visi ir aicināti, šodien ir līdz 6:00. Izstādi rīt, parīt, es neatceros darba laikus, bet katrā ziņā, tur ir rakstīts. Izstāde ir, tur ir visādas demontāžas un vēl vispārējais, bet, nu, respektīvi, jā, rīt parīt brauciet, cilvēki rītā noteikti būs daudz, kam nepatīk gūzni, tad varat mierīgi atbraukt vēl šodien paspēt, nezinu, cik ir pulkstenis, bet, man liekas, to kaut kāds pāris stundas ir palikušas, jā, puspiec, nu, pusotra stundas ir, tieši kā reizes fiks izskaidīgi, kamēr tauta nav. Vairu forši parunāties ar pārdevējiem, būs individuālāk pieeja, bet visā citāti brauciet rīt parīt un gaidien mūsu jauno podcastu, būs otrdien jau gaisā, šodien safilmējām, jālaiž mājās ar operators, lai var sākt visu montēt un visu pārējo darīt. Tā kā visādi kartiņi uzbruk, bet nu, jā, labi, čau visiem! Nu, sanāca. Es godīgi sakot nezinu, man to krustiņu negribas piest. Nu, jūs varat vēl iziet pēdējā. Mēs aiziesim līdz meitenēm. Es nezinu, es no iPhone'iem neko nesaprotu. Tikai tagad mums vēl viņus ir kaut kur jāatrod. Kur? Tur domā? Es nezinu. Viņus nav domā turpat, kur viņus sēdē. Jo, ja man negribas neko tam iPhone'u spiest, manam telefonam tas viss notiek ļoti... Pagaidzi. Nē, labi, aizējam. Man es vēl paskatīties, kā mēs ejam. Labi, apējam vēl vienu aplīti. Droši vien, ka tas krustiņš arī ir tas, ne? Pagaidi.
tagad gan čau. Tiek nākat uz izstādi, tiekamies podcastā un žurnālā. Čau!